Šobrīd, kad dažādas aktivitātes un sporta pasākumi ir ierobežoti, Daugavpils sporta pārvalde piedāvā ikvienam interesentam savērtā laikā piedalīties kustību spēlēt Daugavpils sporto. Tā mudina tuvāk iepazīt savu pilsētu valsts svētku priekšvakarā. 19. novembrī notiks arī vērtīgu sportisku balvu izlozi. Spēles galvenais uzdevums ir izveidot individuālu maršrutu pa pilsētas ielām, kuru var pārvarēt kājām, skrienot, braucot ar velosipēdu vai nūjojot. Nosacījums ir tāds, ka katram distances posmam jāatbilst burtam no spēles nosaukuma – Daugavpils sporto. Ielas nosaukumā jābūt vienam no šiem 16 burtiem. Piemēram, Rīgas iela var izmantot kā jebkuru no maršruta burtiem, taču posmi nedrīkst atkārtoties. Tas ir kopumā maršrutā jāiekļauj 16 ielas. Piedalīties var gan viens pats, gan cilvēki, kuri dzīvo vienā mājsaimniecībā. Kā pierādījums dalībai spēlē, dalībniekiem jāiesniedz pirmās un pēdējās ielas fotogrāfijas un ekrānšāviņš no jebkuras mobilās lietotnes, kas paredzēta darbam ar maršrutiem un distancēm. Līdztekus ir jāizpilda spēles kartiņa, kurā jānorāda visi 16 posmi. Tas viss un dalībnieku kontaktinformācija jāiesūta uz sporta pārvaldes e-pastu līdz 18. novembrim ieskaitot. Visi dalībnieki piedalīsies izlozē, kurā varēs laimēt vērtīgas balvas aktīvai brīvā laika pavadīšanai – skrituļslīdes, skrējritini un slīdes. Spēles dalībnieki saņems arī piemiņas balvas no sporta pārvaldes un Latvijas Tautas sporta asociācijas. Spēlē aicināti piedalīties arī citu pilsētu iedzīvotāji, veidojot maršrutus arī ārpus Daugavpils, izmantojot burtus no spēles nosaukuma Daugavpils sporto. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes, sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.